Sveiki, skolēni! Pagājušajā reizē tu iemācījies reizināt decimālu daļas. Tagad ķersimies pie dalīšanas. Lai dalītu decimālu daļas, tev būs jāatcerās tādas divas lietas. Kā dalīt decimālu daļas ar veseliem skaitļiem? Un kā paplašināt decimālu daļas? Jeb reizināt tās ar 110, 10, 100, 1000. Ja tu esi atcerējies, tad ķeramies pie darba. Tātad sāksim ar to, kā atcerēsimies, kā mēs dalām veselus skaitļus rakstos. 465 dalīts 15. No kreisās puses meklējam, ar ko varam izdalīt 15. Tātad 46 dalās ar 15 un atlikumā paliek 1. Tātad 3 atlikumā 1. Atlikumu rakstam zem svītras. Nesam 5 nieklējā, 15 dalām ar 15. Iegūstam viennieku. Atlikumā 0, tātad mūsu rezultāts arī ir 31. Nākošais piemērs, kurā mēs dalam decimālu daļas ar veselu skaitli. 89,6 dalīts ar 14. Līdzīgi kā iepriekšējā piemērā, sākam ar kreiso pusi un skatāmies, ko varam izdalīt. 89 dalīts 14 būs 6. 6 reiz 14 ir 84, atlikumā mums atliek 5 nieks. Nesam 6 nieku lejā, bet ievērojam, ka 6 nieks jau atrodas aiz komata. Tā kā 6 nieks atrodas aiz komata, mēs turpinam dalīt, taču aiz 6 nieku, ko esam iegūši rezultātā, jau liekam komatu. 56 dalīts 14 ir 4, līdz ar to rezultāts 6,4. Un tagad ķersimies klāt pie decimālu daļu dalīšanas. 9,63 dalīts ar 0,6. Tas, ko mums nepieciešams izdarīt, ir atbrīvoties no komatiem dalītājiem. Šoreiz, lai dalītāji atbrīvotos no komata, mums ir nepieciešams pareizināt abus divus dalībniekus ar 10. Tātad 96,3 dalīts 6. Šī ir tā vieta, kur mums nepieciešama decimāla daļa paplašināšana. Un kā ierasts, sākam no kreisās malas. 9 dalīts 6 ir 1. Atlikumā trīnieks, nesam 6 nieku blakus. 36 dalīts ar 6 ir 6. Un atlikumā mums nepaliek nekas, jeb 0. Tagad skatāmies, ka mēs nesīsim lejā trīnieku, kas jau atrodas aiz decimāla komata. Tā kā tas atrodas aiz decimālu komatu, mēs jau ieliekam komatu. Un trīnieku mēģinam izdalīt ar 6. Iegūstam 0, jo trīniekā neiet nekas iekšā. Atceramies, ka mēs varam nest lejā nākošo skaitli, kas ir 0, un 30 dalot ar 6 iegūstam 5. Tātad atbilde 16,05. Un ceturtais šodienas pēdējais piemērs. 44. 1 dalīts ar 0,21. Šoreiz, lai atbrīvotos no decimāla daļas dalītājā, mums būs nepieciešams reizināt ar simtnieku, jo komats jāpārvieto divas vietas pa labi. Un to darīt nepieciešams abiem skaitļiem. Līdz ar to 44,1 reiz 100 ir 4410 un 0,21 reiz 100 21. 44 dalīts ar 21 ir 2. 2 reiz 21 ir 42. Sanāk atlikums 2. Viennieku nesam lejā. 21 dalīts ar 21 ir 1. Atlikumā mēs iegūstam 0. Un tas, kas mums jānes lejā, kā pēdējais cipars, arī ir 0. 0 dalīts ar 21 ir 0. Tā kā atlikums mums nepaliek, tad šis arī ir mūsu rezultāts. Tagad tu zini arī kā dalīt decimālu daļas. Patrenējies nedaudz ar piemēriem un es esmu 100% pārliecināts, ka tev izdosies. Lai pārbaudītu gan reizināšanā, gan dalīšanā
rezultātus ar decimālu daļām. Vienmēr var izmantot kalkulatoru. Veiksim darbā un tiksimies jau nākošajā video!